Šorīt Ķepavas sirds ir ieradusies ciemos pie kaķeres Tējas un viņas saimnieces Līgas Ozoles, kura pie mums ir vērsusies pēc palīdzības. Līga nekādi nespēja tikt galā ar Tējas lielāko niķi. Kaķene dažkārt mēdz nokārtoties visā dzīvoklī un tas notiek pat pašas saimnieces acu priekšā. Pašas spēkiem Līga ar šo problēmu galā netiek, un viņa cer, ka Ķepavas sirds pieaicinātais eksperts varētu palīdzēt. Visbiežāk Tēja nokārtojas šeit uz savai kastītei blakus esošā tepiķīša, un to nekautreiz darīt saimnieces acu priekšā. Problēma kļūst arvien lielāka, jo apavus vairs nevar atstāt koridorā uz grīdas. Tie jāglabā augstākos plauktos. Pēdējā situācija bija apmēram kaut kāda nedēļa atpakaļ. Viņa bija izskrējusi ārā, bija ļoti jāsteidzās projām, un es viņu visu dienu negribēju atstāt ārā, un es viņu tā diezgan brutāli iemetu iedzinu iekšā, paņemotais čupra, un kamēr es te tikmēr vēl man skrāmēju, tad viņa tā man acīs skatoties tur uz tepiķīšu tā. Nokārtojās. Ir bijušas situācijas, ka viņa ir piečurājusi dēlu draugiem kurpes. Izskaidrojumi, kāpēc tā notiek Līgai, ir dažādi. Taču idejas, ko darīt, lai novērstu situāciju, diemžēl nav. Tāpēc viņa cer uz eksperta palīdzību. Skatīsimies, ko par to teiks mūsu šī rīta kaķa eksperts Jānis Lavrientievs. Pirmie ierosinājumi Janam jau ir radušies. Ir jānodod asins un urīna analīzes, lai izslēgtu veselības problēmas. Eksperts arī paskaidro, ka šī problēma vērojama biežāk bez šķirnes nekā šķirnes kaķiem. Vaša koška, domašņā koška, nekākā neparodistē. Un jo у её предков не было вот этой возможности учиться ходить куда надо, и её мама не научила. То есть вашей кошке только то, что вы заложили в неё, то, чему вы её научили, то она и делает. Jans ir pārliecināts, ka iemesls, kāpēc Tēja kārtojas tik daudzās vietās, ir vienkāršs un dabisks. Viņa iezīmē savu teritoriju. Problēmu rada citi kaķi, kas laiku pa laikam nāk ciemos, un Tēja savu teritoriju sargā. Вот здесь вы видите часто, коты приходят какие-то, она видит визуальный контакт. Viņiem, jā, viņi ir sadraudzējusies, tie arī ir abi, tie ir kastrēti runči. Ну и каким-то образом ограничить приход этого кота или хотя бы ограничить визуальный контакт. Когда кот приходит, ну как-то закрыть дверь, чтобы она его не видела, задернуть занавеску в тот момент, чтобы они не встречались. Kaķus viņa satiek arī dodoties pastaigās dārzā. Vai tiešām arī tur viņai jāliec tikties ar tiem? Вот как-то надо придумать так, чтобы она других котов не видела. В то время, когда она выходит на улицу, ну следить, если увидели, что кот какой-то идёт к вашей территории условной, да, то тогда её забрать в этот момент домой. Хотя я бы вообще сделал такой вольер. Līgu tomēr neliek mierā jautājums, bet varbūt tomēr tā ir atriebība, it īpaši, ja kaķis to dara saimnieces acu priekšā. Это может быть сиюминутная реакция была, да, но это не есть главная причина. Это было просто вот отомстить так, вот ты меня так и получи, да. Но это не система, да. Это Viņi ļoti labi zina, ka tas nav labi. Viņi zina, ka to nedrīkst. Конечно. Un kā tad rīkoties pašai Līgai, ja viņa to redz? Она поймёт, что это наказание идёт от человека, она это будет делать, когда человека нету, да? То есть любое наказание должно произойти таким образом, чтобы она не поняла, что это от вас, да? Самое простое, что кошки не любят, это цитрусовые запахи, не любят и воду. Значит, поставьте пшикалки с водой, цитрусовые освежители воздуха, так, чтобы они были всегда у вас под рукой. Jans ierosina nomainīt šobrīd Tējas tik ļoti iemīļoto paklājiņu. Pirms tam obligāti jaunais kājslauķis jāapstrādā ar līdzekli, kas atbaida kaķus. Jo tas, ka kājslauķis pēc apskādēšanas tiek izmazgāts, neko nedod. Lai gan cilvēks smaku vairs nejūt, kaķis to jūt. Un kādi ir Līgas secinājumi? Ja un uzzināju to, ka varētu būt, kad ir jāierobežo komunikācija ar citiem kaķiem, jo man likās, ka viņi absolūti ir nevainīgi, bezvainīgi, lai jau draudzējās un čubinās savā starpā, kad man
jauna uzzināja, ka to, ka tā varbūt nav atriebība, bet ka tā ir un vienīgi teritorijas aizsargāšana. Pie tējas viesosimies pēc mēneša. Redzēsim, kā Līgai un Mincei būs gājis un vai būs izdevies izpildīt eksperta uzdoto.